Īsi pirms Rīgas domes sēdes sākuma Rātslaukumā sanākuši cilvēki ar vairākiem plakātiem gan latviešu, gan krievu valodā. Piketētāji galvenokārt krievu valodā aicināja nedemontēt Krievijas karavadoņa Mihaila Andrejasa Barklaja Detolī pieminekli un Lucavsalā esošo pieminekli kritušajiem Krievijas karavīriem. Ne tikai viena tauta, dzīvo vācieši, ebreji, krievi dzīvo, ja, latvieši, ja. Godājamies, kungs, tas nav runas par tautību. Tas ir Krievijas kara ministra pieminekļs. Krievijas kara ministra. Tā jau momentā. Kara laikā tas ir Krievijas kara ministra pieminekļs. Jūs saprotat, ko jūs aizstāvat? Šodienas domas sēdes darba kārtībā lemt par 4 pieminekļu demontāžu. Viens no pieminekļiem, kurš ir veltīts kritušajiem Krievijas karavīriem, paliks kur bijis, jo blakus ir karavīru apbedījumi. Taču no demontāžas neizdevās izvairīties Andreja Upīša piemineklim un no pārvietošanas rakstnieka Sudrabu Ēģus monumentam. Visasākās diskusijas bija tieši par Detolī pieminekli. Ja Gustavs Zemgals ir uzskatījis, ka šim postamentam tur nav jābūt, tas nozīmē, ka darbs vienkārši nebija izdarīts līdz galam. Bet mums ir iespēja šodien šo labot. Es uzskatu, ka nedrīkst klusēt, jo rusofobija pati no sevis neizzudīs. Stulbums pats no sevis neizzudīs. Nāciet pie prāta. Kolēģi, mēs esam ielūgti ballītē, kur jau sākotnēji ir skaidrs, ka no tās ieguvēju būs tikai 2 kaušļi. Tādēļ mēs vienkārši nepiedalīsimies šajā priekšvēlēšanu kampaņā. Tāds ir mūsu frakcijas lēmums, un mēs šajos balsojumos nepiedalīsimies. Lai veicas! Un tomēr lemts arī par Detolī pieminekļu demontāžu. Plānots, ka tā statuja pēc demontāžu sados Jevgeņiem Gombergam, ar kura finansējumu tā uzcelta. Sudraba Ēģus pārvietos uz viņa atdusas vietu, savukārt Andreju Upīša pieminekli plānots pārzāģēt uz pusēm un novietot atpakaļ pilsētvidē. Aleksandrs Traume, Edgars Poļikēvičs, Igors Tūns, Latvijas televīzija.